Dien, šodien filmējam kārtējo filmu. Šoreiz tā būs filma no POV skatpunkta, kā Hardcore Henrys. Skaņa tiks rakstīta šodien. Viņš vienkārši visi, ir visi... Zoom H6 rakstītāji. Kā parasti uzkodas. Kaķis nav tā kā uzkodās. GoPro 5. Radio mikrofoni, tie būs aktieriem. Es tēlošu urlu un man tagad liek make-up. Tu vari zini, ko tā ir raps? Nē. Es esmu cigāju, jūs sadēju, ka esmu pirmais, ko šā gārā. Lūdzu. Neslīdināt viņu, es nevaru skrāst. Man nedrīkst smieties. Jā. Tev nedrīkst smieties, jā. Vispār pat dzīvi. Tur ir viens vārds tikai, jā. Es gribu būt, jā. Jā. Dzīvais kaķis. Beigtais kaķis. Kaķis. Jā. Beigtais kaķis. Šitā tā ir skaistā. Šitāds ir labi. Kodu. Man kucēt lejā un tad ir tātad dzīvots. Mēs pamainījām grimēšanas lokāciju, jo te pie loga ir vairāk gaismas. Līdz ar to šos te zilumus var labāk redzēt, ko man krāso tagad. Old school retro. Ja. Control, kur pagā... $1. Tas ir šīs filmas tiešais budžets. Tagad. Mēs gaidam režisoru, kad atbrauks režisors, mēs divi ķipa tādi urlas būsim, un trešais tur pikojās ar sniedziņu, viņš tāds gaišs urlas ar sniedziņu. Viņš ir urla ar gaišo dvēseli. Urla ar gaišo dvēseli. Būms, tā būs skaņa, skaņos laikam mani, jo es būšu number one urlā. Alfa urla, kā man te iesauca daži labi. Tu būsi beta urla, jā? Jā, jo, vislabākais produkts no second handā. Tātad viņa aiziet prom, ka to ar viņu sauc kaut ko cēru. Jau murlā. Tikai ceru, ka mātiņš man arī atbildēs. Pivasika. Tātad pēc scenārija šajā epizodē mēs ejam uz turieni. Mēs ejam uz turieni un tur mums ir sadursme ar vienu no galvenajiem personāžiem. Un mēs tā kā viņu nežēlīgi močījam vienkārši. Sākumā mutiski mēs viņu nolaižam un tad mēs viņu močījam. Un mums ir komanda jau, mēs filmējam, ok, jāiet. Pivasika. Production galds. Montāžas līnija. Tātad uz šodienu filmēt beidzām. Visu uzfilmējām. Viss bija ļoti labi. Tagad tik jānoņem ir grims un tad uz mājām. Atpūta pēc filmēšanās. Uz divi. Vienkārši visi rīti, kā būtu izsaukt. Pivasika.